Sveicienas atrunciltie LMT Vietelevizijā. Tad, kad es rudenī atvedu uz api savu mopēdu gauju, man prātā nenāca, ka šovasar šodien es trāpīšu tik milzīgā, grandiozā pasākumā, kurā brauks. Starp 100 un 200 vecajiem mopēdiem, un manējais arī esot kārtībā. Ejam apstīties. Klausiet, mēs neesam tikušies, ir nāk no rudens, ja? Rudens, kad tu vedi savu mopiņu, jā. Klau, bet nu kādā stāvoklī viņš bija vispār? Nu, diezgan tāds. Paļurkāts? Nu jā, ar pedāļiem sākot. Braukt ar tādu, tad ir... Nu, man krita nos ķēdi, ka es mēģināju mīties. Nu, tad viņš šitā, un kā lai rupreiķinot dibenā. Klau, un ko tev nācās izdarīt, lai viņš būtu dzīvīgs? Nu, vecā es nedrīkst to likam stāstīt. Tas ir tādi, nu, ķīmiju savu atklāt, vai kā saka. O, tev ir vesels ār! Vispār ir kāds 30 šito pasākumu ir kaut taču. 30 gabalus apmēram. Un visi leks un visi ies? Jā, visi ir O, tas būs skats, o, tas būs baigi. Tā manējais ir rekot gazilējas vidū, vai? Stumē mārā, skatāmies, kas tur sanāca. Jā, Paula, šī ir maistekņu galvenais. Jā, goda vietā. Bija goda vietā pirmais, bet tagad iezinām. Ierindā. Jā. Paula, tas pats ir stumba. Ā, ne, tur ir rokā. Man ir štrumenti. Klausies, un vadiņš. Man skat, tur nebija tāds vadiņš. Tu esi kaut ko tur pieli? Bet vadiņš ir pēc... Pēc papīriem, jā? Viņai īsti nav piecinieca, bet es pieskaņoju ir, nav gaujas, bet es pieskaņoju piecinieca. Nu, Klausies, un šitie bleķīši, kā mēs braucam rudenī pakaļ? Jā. Visur ielipi, man ir oriģinālie tagad, jā? Tagad ir pilnīgi oriģināls, un šitie bija pauģi. Nereizi nebija uzlikta virsū. Viņi bija salocīti, bet pilnīgi nullīti. Man tas Ivo teica, viņš nopirta smāju un bēniņos stāvēja nekad nelikt. Jā, jau lika uz nagas, jo netiek jau nekur klāt regulēt. Ani jau, bet regulēt vajadzēja divreiz dienā? Tad jāņem ir, jā, pat aizdedze un nu, pie karburātoru minimāli Klas, bet ja tagad ir uzlikt šitie vāki, tad būtībā nevajadzētu vairs neko regulēt. Nu, tu jau vari pie karburātoru, ja padevit iet. Jo jā. Vieniem modeļiem nāca, nu, minimāli garāk, un tad bija pat speciālisti izgriezuši robus. Nu, tā atliek piedarbināt laikam, ja? Nu, kas jādara? Jā. Tu man izstāsti instrukciju, kas jādara, lai piedarbina? Nu, šitā. Lai, pirmais, lai... Ritenis griezi. Aha. Tad ir krāniņš. Nav tāda stāvokļa, bet ir, nu, jā. Vītnīgi, vaļā vai nu ciet, ja? Jo te ir gumiņa fiksējās, viņš neatgriezīsies. Aha. Tad ir uzpludināsim. Tā, lai sāk tecēt, ne? Tad degviela ir... O, aizgāja. Teks, jā. Skrūvīts nav jāsteigt, gaisa filtrs nav jāsteigt. Šitiem es jau paliku lielāk. Mhm. Te ir motoram. Tagad trūks, jo ir vēl, nu, augstumā stāv. Uzreiz! Viņš momentā, tad šo pirmo paļ... Tas ir kaut kāds kosmos! Kas to varēja domāt, kad es 100 gadu vecais aparāts no 74. Gada ražojums spēja iedarboties uzreiz? Es negaidīju. Un kā viņu apturēt? Ar velosipēdes. Pabremzē? Tikai ne ar modernu. Jā. Ar bremzītēm un visi. Ar padomlaiku velosipēdes. Pabremzē un nespied sajūg, ja? Klausi, bet, nu, Vaidavs Kauss 50 gadi. Kā tu tos 50 gadus atceries, vai kas tev kāds spilgtākie brīži palikuši prātā? Nu, man paši spilgtākie brīži ir kā trases agrāk taisīja. Bija tāds vīrs, nu, garāks par tevi tikai. Platāks. Jā, nu, divu nedēļas viņš tos kociņus. Visai trasē, un tik ar lamku, lausni, kā saka, un ar lielo āmuri do. Ā, nu iemarķēja trasi. Iemarķēja trasi, tad jau nebija tādi baneri, nu nekas nebija tajā laikā. Viņš tādu stīgu dzina. Nu, viņš visapkārt trasē, divu nedēļas, viens pats. Tas bija asbesta vīrs, kā saka, jā, lai viņam viegli smilts, jā, vakar bijām. Klau, kad domā, mēs, nu, kas te notiks, tad, ka būs Vaidavs Kauss 100? Ar ko brauks? Tad jau viss būs elektro un kādi ūdeņiem vai ar ko pat, un ūdens var būt dārgs, pat būs. Nevar jau tā, nu, elektrība. Nu, kaut kas ar elektrību vairāk. Bet šitie taču būs vēl, vai ne? Nu, šitie paliks. Nu, tev arī mazbērniem noteikti būs, un, nu, 100 punkti noteikti. Tad 100 gadi 100 punkti būs mazbērniem.
Aire, nu, visu jūs gribu tev apsveikt ar 50. reizi, tas ir tik nopietni. Es pat redzēju kioskā zeķes ar uzrakstu, vai tev skausam 50. Kurš to izdomāja? Sančo. Ļoti labs tāds marketinga instruments. Nu jā, bet zeķis, tas ir mūsu trumpis, mēs ar zeķiem jau gadiem strādājam. Klasie, bet, nu, nu gaidīju jau, ka būs daudz cilvēku, bet man liekas, ka vairāk nekā gaidīju. Nu, galvenais jau, tā ir tā patīkamā problēma ar jums, ar dalībniekiem. Nu, kurš varēja domāt, ka grupā, klasē, kurā parasti ir 30-40 sportisti, būs 97. Jā. Tā, ka pie bomu visiem vietas nepietiek. Nu jā, jādala grupās, un, bet tās ir patīkamās problēmas. Ko, bet būtībā Vaidavs kausa to savu 50 gadi, nu vienkārši ir ar atrāvienu no jebkā, jo neviena citu sacensība nav, kas mīt uz papēžiem ar kaut kādiem līdzīgiem gadsagaitļiem. Jā, bet es nezinu, kā tas izklausīsies, es ceru, ka ne tā lielīgi, bet mēs par to tā kā vairs par sacensību nedomājam. Tiešām mēs domājam par savu pasākumu, par tradīcijām, par cilvēkiem, kas ir ap šo pasākumu, un tikai tā ir mūsu doma. Dažreiz tā gadās. Pagātne ar nākotni sajautas, un tu vairs nesaproti, kur atrodies. Kalendārā nav vērts skatīties, sajūtas ir maldinošas. Tieši tā bija šogad 35. Vaidavas kausa izcīņā motokrosā APE, kur vienlaiks ar pasaules MX1 klases braucējiem ieradušies arī motokrosa sirsnīgi mīlošie zelta mopēda dalībnieki. Zelta mopēda tradīcija AP ir atjaunot jau 3. gadu. Jau padomju laikā AP tika organizēts visu savienības līmeņu mopēda sacīksts. Tāpēc šai tradīcijai ir gadsimtu spēks. Nu, Vaidavas kaustā ir tāda štele, ka tu, ja tu tur ierodies skatīties vai braukt, tad tu jūties tā kā pieslēdzies mazliet mūžībai. Jo tas notiek jau šausmīgi ilgi, vai ne, 35. gadu jau te, ja te cilvēki ir izauguši ar to, te, vai ne, cits jau ir redzējis, varbūt pirmo Vaidavas kausu, viņam tagad ir 85, varbūt, gadi, ja. Un tas ir, var teikt, vecākais stabilais motokross Latvijā. Nu, Gaujas kausu te panīka pātru, bet Vaidavas kausu joprojām močī, un tā ir štēle, vai tu nāc skatīties, vai tu nāc braukt, tā, nu, tā ir tradīcija. Tradīcijas tās ir lietas, kas mūs pietura bišķi pie dzīves. Kā jūties šodien? Normāli. Noskaņojums kaujinieces? Nē. Nē? Nē. Kāpēc? Man ir galvenais aizbraukt līdz finišam. Vismaz vienu apli. Vismaz? Tas man ir kaujas uzdevums. Zelta mopēta ir aizgājis tādā plašmākajā, pilnīgi jāraud, ka tā fabrika ir aizslēgta, ne? Nu, tas man ir absolūts pārsteigums, kas te šodien notika. Gada laikā tas attīstās 20-30 mopēdi klāt. Ja? Da varbūt tāpat mēģinām, ejam, nu cik ilgi tā būs, nu paskatāmies. Klausīt, bet tagad būtu, piemēram, atnāk kāds un teikt, mums vajag atjaunot mopēdu ražošanu Latvijā. Skrūvētā, es domāju, mēs varētu pie konvejera pielikt lielā skaitā, katru, kam pašam ir mopēds. Nu jā, par to man liels prieks, jo tiešām, nu jūs to nevarat zināt, bet tad, kad tā APE atjaunojās zelta mopēda kustība, tad es zinu vairākus puišus šeit APE ģimenēs, kas bija tādi, nu, var teikt, tikko pamperi noņemti, un viņi darbojās tēvu un vecāko brāļu klātbūtnē ap mopēdiem. Šodien viņi brauc jau ar riktīgi labiem mopēdiem, viņi paši strādā servisos, ko viņi paši vada un darbojās. Tā ka es domāju, tas ir kaut kas vairāk, kā vienkārši tikai pabraukšana ar mopēdu. Klausies, tu taču esi no Kurzemes, ko tu dari Ziemeļvidzemes pašā Ziemeļgalā? Nu, grūti pateikt un atteikties no izpriecām arī šinī pusē, zinies, šeit jau kur tie gadi mēs ar Arvīdu Levante ārdījāmies un kā vienmēr bijām lietas kursā pa visu un braucām ar pie vienu un ne tikai. Un ne tikai. Kā es atceros, kaut kādus gadus iepriekš tu te brauci tādā indiāņu kostīmā, man liekas, tos mopēdus. Tāda kaita man piemita, un ne tikai es braucu arī kā barons Vācu Pirmā pasaules kara tērpā, un tad es Ivo Schenkenbergu tēloju bruņinieku mellot, tur es norāvos riktīgi pirmo vietu, kā atraktīvākais. Nu, un tādā modē. Gundarīš man stūmi toreiz, kā šodien atceros, nabadzīņš aizgāv, varbūt tad tāpēc arī viņš nokrita, ko. Ka pa stipra stūma? Ka pa maz. Nu visādi varbūt. Klā, bet tajos motociklu braucienos Vaidavas kausā, tu arī es braucu tikai mopēdiem? Nu, tikai ar mopēdiem faktiski. Kausā es satieku kā treneris jau tajā laikā. Mēs jau abi Arvīdi bijām cienījumi tādi jau nobrieduši. Jau tobrīd gados jau? Jā. Nu, protams, mēs neizpalikām nekad. Tā kādi sajūta, ka 50. reizi notiek viens un tas pats?
zini, kaut kas tāds ir reti, ko dabū redzēt, zini, Guinness grāmatā vajadzētu šito te lietu pacelt. Nu, tauta, kas ir tendēta uz moto ālēšanos, nu, ko tu vairs var gribēt? Visi puikas veci, ne tik veci, nu, visi sanāk kopā un atcerās jaunību. Ko tu mums vairs vajag? Klausies, no 50 reizes pasākums notiek. Cik reizes tu te esi bijis? Nu, man liekas, ir vairāk, bet arī es esmu vinnējis. Tas nav maz? Nu, ir jau džekas vairāk pie maniem vinnējušiem. Tā nu normāls darbotīgi, lec tālāk, lec dulāk te kā tajos laikos. Nu, man liekas, viss dar lēnāk nekā es darīju. Ļoti labi, paldies tev. Klausies, tu tad nu, mazāk nebija jēga šodien, ne? Nē, tas pats labums. Ja kas īstenībā šim ir arī vēsturiska pieskaņa visā tādī sarkanās zvaigznes vēsturē, jo, jā, jo sarkanā zvaigzne 80. Gadu, 70. Gadu beigās nopirka šādu vienu, un tad uz šī te bāzes uztaisīja, manuprāt, Rīga 14. Oho, tā kā nošpikot. Tas bija zinātniskā izpētē. Jā, un tad es atceros, es biju puišs jau saram opēt brauc, un bija lielas acis, kad galvenais konstruktors Valds Klenbergs ar šito brauc, un viņš tāds kluss un tik fiks un tāds. Klubēt, cik reizi tu esi piedalījies Vaidos kausā? Nezinu, es tiešām neatceros, neesmu rēķinājis, man ir palaimējies vai nepalaimējies tā, ka es nekad neesmu vinnējis Vaidavas kausu, yeah. Jo tur bija tā kā, nu, dažādās klasēs, viņš pa gadiem mainījās tas Vaidavas kausu, un es nekad neesmu vinnējis. Es tev visu saku līdzjūtību. Nekas, viss kārtībā, bet, ja jūs zināt, esat pamanījuši tagad ir to Vaidavas kausā, to, teiksim, to bildi, to, teiksim, afišās, ja, yeah. Kur Viktors Bogomāzovs tā kā ir kritienā. Nākošais aiz viņa, tas esmu es, jā, tad tur, teiksim, manu galvu un ķiveri var redzēt. Tu esi tajā revolucionārajā bildē? Jā. Klausies, nu tev arī nav miera, tu esi kurā grupā, 40 plus vai 50 plus? 40 plus, es vēl neesmu tik sims kā tu. Es esmu 50 plus. Klausies, bet tu esi tajā grupā, kuri ir arī savā laikā tikuši tajā godu sarakstā, kas vinnējuši? Nu, jā, es arī esmu vinnējis 20 gadus apakaļ tieši, tā kā man ir šodien arī dubultā jubilēja. 50 gadu jubilēja Vaidavas kausam un 20 gadu, kad es kopš viņu vinēju. Skatītāji aizrautīgi sekos cīņai par 2. un 3. vietu. Jaunais Eiropas čempionāta līderis junioriem Ivo Štenbergs dīkta liek tramīties Mārtiņam Aleksandrovičam. Baigi ātrie juniori satrenējušies pasaules etapu. Nopietņam? Nu, laikam jau. Bet tev bija tāda baža, ka viņš tev varētu apdzīt arī? Nu, es nav nebūtu pieļāvs. Tas būtu zem manī. Klausies, nu 50. reize. Kurā reizē tu vinnēji Vaidavas kausu? Man liekas, ka 5. 79. Gads 5. reize, jā. Un kaut tā laika zāģē mopēdi, ja vēl kaut ko darīja pavidām? Nu, viss kaut ko brauc. Motokrosu, motošoseju. Un es atgriezies atkal pie mopēdiem. Un neko ātrāk dod mums nedrīkst. Varbūt bīstami. Jā, tieši tā. Klobēt, nu kur ir tas piedūriens to mopēdu vīlēt uz laiku? Kur tu atrod to kaifu? Kaifs, nu paskaties šiem 50-gadīgajiem čaļiem, ka viņš iedarbina to mopēdu, viņam smaids sajā parādās. Nu tur ir tas kaifs. Bet smaida nevajag braukt. Nē, bet smaida nē. Nu dabīgi ir arī rūpe sejā reizēm, bet beigās tāpat ir smaids. Ja kāds ir redzējis daudz Vaidavas kausas, es tu iedrunāju, pēc tam vienmēr šķiro bildes, skaties ilgu visiem skatītājiem. Pilnīgi noteikti. Dubultā, ja ne trīskāršā reizē beidā sanāk. Kā un kur tur ir tas kaips? Cik gadus tu esi plāt? Vaidavas kausā? Tieši Vaidavas kausa man šķiet no kaut kāda 10. vai 2011. Gada bildēt sanāca. Tas tikai 11 gadi. Nu, faktiski jā, katru gadu. Labi, tāds fiksi skatīstīts vīries nav tā, ka gribas pašam vienam arī paņemt kādu mopēdu vai motociklu. Nu, es zinu, ka man var aizkrist šībers, es varu vienkārši kaklu nolaust. Man patīk. Tad tu, tev ir tā kā citiem, kam spēļa automātos nedrīkstēt iekšā, tev nedod noc. Tas ir par mani. Pilnīgi noteikti. Tad izmaz bildīs tu var pastīties smuki. Jā, pakāju. Nu tādā veidā es to kompensēju, kad es esmu tuvu trasē, tuvu močiem, tā skaņa viska. Mocis noiet garam spalvu uz muguras gaisā. Klausies, kurā grupā tu šodien startē? Ātrākajā. Kalā, un kādi sajūti, ka pasākums noiet 50. reizi un tu neesi pat tik vecs kā 50 gadi? Forši. Tas grandios pasākums, kur grēks nebraukt, tāpēc arī izdomājām šodien uzbraukt. Un cik tev bija gadi, kad tu pirmo reizi ieradies šajā sacensībā? Es neatceros, baigi mazs bija toreiz, bet es atceros, tur bija baigā dubļu gonga bija un man nenormāli patika. Man rītīgi patika, tā es staigāju priecājos visu laiku un visu laiku līja lietas. Un kurā gadā tu pirmo reizi pats brauci? Es pats gadu pirmo reizi gadu, man bija 5 gadi laikam, kad sāku vispārībā gāzēt.
5 gados sāk motokrosu? Jā, ne, gandrīz bija 5, man 4 puskauks tā, tad es man uzlika uz mopēdu, tad vēl ģirds mūnieks pateica, ka jāpamēģina, tad vēl Valmierā bija mini moto trases, tur mēs pamēģinājām, un tad bija šitam ir jābrauc. Es gan baigi negribēju tajā brīdī, bet tā. Bija uzdevums? Bija uzdevums, un tā arī viss tas sākās. Un kā esi kādreiz arī kādā klasē vinnējis vēdos kausā? Jā, 85 nekos, tad bija vēl brauc Laurs Freibergs, man tā liekas, tas te, Tanels Leoks bija trešais, Laurs bija otrais, bija pirmais. Nu, tu tev nelēž vaļā, tu esi arī tagad, ja jau 5 gados sāku, kad esi uz 5, tad tev nelēž vaļā. Man nelēž vaļā, nē. Klaudlīnā, šodien kolekcionē cilvēks, kur ir tajā sarakstā, kas ir vinnējuši vaidevs kaus kaut kad. Kad tev tas notika? 2002. gadā. Tas ir 21. gada? Jā. Un kopš tā laika, ko tu dari? Braucu. Un braucu un turos savā formā un jūtos baigi labi. Kurā klasē šodien brauc? Šodien braukšu Open klasē. Tas ir saucamā tā open klasa, kur ir atvērtā klasa, kur braukt 18, 20 gadnieks, 30 gadnieks, vienalga visi, nu tad tie 50 gadnieki mēs laikam 6 gabali esam, tā kā šobrīd esmu ātrākais no 50 gadniekiem, bet mēģināšu. Es esmu lēnākais no 50 gadniekiem. Super, tā kā mēģināšu arī jauniem, ar jauniem pacīnīties. Bet daudz cilvēku tā kā uz vecumu aizkrīt uz tiem mopēdiem, sāk vīlēt tos un braukt, tev nejūt tādu aicinājumu? Nemaz. Tu man nomierināji. Jā, nevajag to darīt. Vajag braukt ar normālu motociklu. Jā, jā, ne ar mazo pitbike, ne ar mopēdu. Vai ņem motociklu un brauc. Pasākums jau 50 reizi, bet cik tu esi vecs? Lai, jautājumu mūsu 9 gadu. Vecāks vai jaunāks? Vecāks. Nedaudz vecāks. 12 gadu vecāks. Tikai 12. Klasi, bet tu esi kaut kad savā laikā pamanījies arī vinnēt. Jā, tas bija 78. gadā. Jauniešu klasē, atšezēt. 125 čezet bija. Nu, bet nu, koši tā brīža nelaiž vaļā? Tu jāturpina? Nē, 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 nē. Šodien es te. Kas tas ir pa fenomenu motokrosu? Kāpēc Latvijā cilvēki tik ļoti paķerēs uz to? Jā, nu, baigi jūt pateikt. Vai tas ir mūsos vaina, vai tā gribēšana cilvēki? Nu, vienai daļai patīk, jā. Nu, tas azotisks spēlt veids. Un... Bet, nu, tas milzīgi darīt, tos mopēdus vīliem. Maz, ka neviens Rīga 12 nav pazudus, ko šitā laikā no sarkanās zvaigznes izlēda. Visi viņas restaurē. Mistika, tā ir mistika, ja? Tā ir mistika, kas nu, nav izskaidrojama. Ja? Un tāda no cilvēku šlaka. Ja? Un man, lūk, Suzuki, mans, es neesmu viņu braucis. Ja? Tas ir retro. Retro, 78. viņš, 78. Tad, kad es ar Čezet vinnēju, tad Joels obējās, jā, brauc Leningradā, Laidā, Kalnā, to dampi augšā. Un es viņu tādu iegādājos, kā tādu jaunības dienu elku motocikletu. Nu, tajā brīdī Latvijā neesmu nebraucu ar Suzukiem. Pat nezināju, ka tāds pastāv, jā. Pat nezināju, ka tāds pastāv. Kalam, bet kāpēc cilvēki, tā kā braucot motokrosā, beigās kaut kā sakrīt uz tiem mopēdiem un sāk vīlēt tos? Tev nav tāda vilkuma sāk braukt ar mopēdu? Nē. Moči. Nē, moči, jā. Klausiet, Matīs, šodien mēs skatāmies cilvēks, kur ir kādreiz vinnējuši Vaidevs kausu. Šitas gribētu vinnēt Vaidevs kausu, jā? Noteikti, jā. Cik reizes tev ir Vaidevs kausu ticis? Nu, diemžēl ir viens. Bet nu tā kā tev ciemā nesaprast, ja tu nebūtu nereizes dabūjis viņai? Nu, par laimi man, es paspēju to izdarīt. Vienkārši neaprakstāmi, zin kā, es finišēm un uzreiz asaras izcitās ārā, jo ape. Tie man mīļākie lauki, nu. Man bija lieliskākā omīte šeit, viņa ir aizgājusi viņa saulē, bet man ir tik patīkamas emocijas šeit un visi cilvēki apkārt un es esmu uzvarējis Anglijas čempionātā, ir lielas emocijas bijušas un pasaules junioru čempionātu es uzvarēju, bet nu, es teikšu, Vaidevs kaus tādā cīņā, kas bija trasē, un šīs emocijas ir, es teikšu, vienā līmenī ar tām lieliskākajām emocijām, kas man ir bijis iepriekš, jo tiešām fantastiski, un cilvēki trases malā. Tas bija atbalsts, tas ir lielāks nekā pasaules čempionātā, kas bija ķēgumā. Vienkārši vietēji apenieši un visi apkārt, kas atbrauca atbalstīt man, es saku lielu paldies viņiem, jo viņi deva man to spēku. Es tiešām vēlējos beidzot es vēlējos uzvarēt un iegūt Vaidevs kausu. Protams, beidzis esmu savu karjeru un ja tā atskatās, reāli tā ir pēdējā tā īstā gonka, ko es esmu uzvarējis. Un arī beidz karjeru. Nu, protams, jā, tur iedzīvojos traumos un tam man viss beidzās. Bet
Jā, esmu lepns ar to. Klausies, bet vienreiz tu gandrīz vinēji, bet motocikls tev pievijo, ne? Tā arī bija. Jā, tas bija 18. Gads, man liekas, un trešdaļu apļa līdz beigām, un motos apstājās visu skatītāju priekšā. Visi api raudāja. Un es arī, un es tā motos apstājās, es tā domāju pie sevis. Es to moci nometīšu zemē, nospārdīšu un dusmīgs iešu projām. Bet nē, es tā nevaru darīt. Un es vienkārši mocītu stumu malā. Un visi skatītāji aplaudēja man. Un es jūtos, kā būtu uzvarējis. Te ir tāds piemineklis tam, ka tie zelta mopēdi, zelta laikos, kas bija visi šie laiki, visi šie 50 gadi bija zelta mopēdi, zelta laiki. Tagad ir piemineklis, bet es domāju, ka arī vēl pēc 50 gadiem, kā to tradīcija turpinās, noteikti brauks ar kaut ko jaunu, kaut ko pilnīgi savādāk, ātrāk, vai nezinu, kā tur zaļāk, bet es domāju, ka šitā daļa ar tiem vecajiem Rīgā ražotiem mopēdiem tā noteikti paliks savā vietā, jo tomēr vēsturi ir jāzina, un viss tas savus inženieru mantojums ir jāatcerās un jātur godā. Tiekamies ar jums ātrumu ciltī LMTV televīzijā.